Šīs bikses apliecina vairāk nekā seja. Tas ir ātrums, spēks un izturība. Trīs vienība. Tātad esiet sveicināti šeit Dīvāna stūrs. Ja jūs gribat mums uzdot jautājumus, rakstiet Twitterī, lietojot hashtagu Dīvāna stūrs. Šodien mēs esam es, Terēze. Es, Dana. Es, Stīli. Labi, un arī, kur ir aizkapa balsu un tiks nosauktas pirmais jautājums. Ja jūs varētu ar kādu apmainīties ar ķermeņiem, ar ko jūs apmainītos? Dā, priekšrotā. Nu, pieņemsim, labprāt to izdarīt ar savu suni, jo viņš man necieš. Es vienmēr ierodos mājās, viņš man lec virsū. Tas būtu ļoti interesanti, ja jūs esam ķermeņi, jūs saprast, kāpēc viņš to dara, kāpēc viņš tieši man lec virsū. Es domāju, ka es varētu tiešām arī apmainīties ar suni, bet ne tādu iemeslu pēc, bet tāpēc, ka viņš neko nedara. Viņš tikai iet ārā, guļ, ēd. Es labprāt arī tieši to pašu. Viņš varētu nākt skolu manā vietā. Fili? Gan jums suņi patīk. Es gribētu apmainīties ar Rihardu, jo viņam nav jāsēst šeit. Es pat izmainīt viņa dzīvi, kā ir otrā pusē būt kamerai. Otrais jautājums. Priekšrocības un trūkumi jūsu dzimumam. Punkts. Tātad, nu, manuprāt, priekšrocības ir tās, kad meitenēm, viņām ļoti daudz, kas nav jādara. Nu, tāds fizisks lietas, to vienmēr izdarīja zēni, bet, nu, mīnus, man liekas, ir tas, ka mums ir ļoti daudz laiks paiet, lai mēs sataisītos, piemēram, zēniem nav jālako nagi, viņiem nav jāraustu uzatas, viņiem nav jāieveido matu un tādas lietas. Vai ne? Jā. Meitenēm vēl priekšrocība ir tā, ka viņas var pamirišanāt astīs un puišas vēl skries pakaļ, vai ir ļoti labs gadījums ar policiju. Varbūt. Kad grib uzlikt sodu, bet tomēr neuzliek. Un mīnus... Mīnus... Es nezinu, vai meitenēm ir mīnus. Tieši tā meitenēm nav mīnus. Meli, meli un vēlreiz meli. Smieklīgi! Šis bija labs jauks man patīk. Zvēniem vairs ir labākie. Īs un konkrēti. Gads atbildes nevajag. Vajag sīkumus. Es esmu labākie. Rādītās biksēm. Vispār tie nebija meli, tā bija tie patiesība. Tieši tā. Nešķiet. Un meitenes nekad nemelo. Es nezinu, daudz vienmēr meitenes. Mēs varam patiesību. Nu labi, labi. Tātad mēs paliekam pie tā, ka meitenes nemelo, meitenes ir vislabākās. Nākošais jautājums? Tās nebija pat jautājums. Nākošais jautājums. Vai jūs piekristu, ka izārstē visā pasaulē vēzi, bet to izdarot, pasaules staigātu milzīgi zirnekļi? Līdz pat mašīnas izmērē. Ak, Dievs, nevam brāt bērnu uz zirnekļiem, tad tas nomirt no bailēm. Viss? Bailu! Nu, es domāju, ka ja tie zirnekļi mums neko nedarīt, ja viņi ir pilnīgi nekaitīgi, tad kāpēc gan ne? Palīdzēsim cilvēkiem ar vēzi. Ko? Zirnekļi? Iedomājies. Nu, lai viņi pastaigās, viņi arī... Labi, tu izrāstēsi, viņi tev apēdīs. Jā, mums nomirš nav bailā, ja nomirš to būs. Tikko teici, ka viņi nekaitīgi. Nekaitīgi. Nu, bet vienmēr atradīsies, kāds man būs bailā. Jā. Nu. Atdodies. Nē. Nē. Nekad. Nekad. Un, Filip, kāda ir tava atbilde? Es jau iznīcināju blakus cilvēku. Man atbildi vairs nav. Labi. Nākošais jautājums. Ja jūs varētu savienot divus dzīvniekus un rādīt jaunu sugu, ko jūs radītu? Ļoti interesants jautājums. Nu, domāju, šinšela ruksi. Tas būtu kaut kas ļoti eksotisks. Ja domās, tad mazas pāvēja pakaļ un liela galva. Mazas. Drīkst atkārtoties mazas pāvēja pakaļ. Pūkaina. Jā, un liels rozā. Jā, jā. Nu, tad rozā astī. Es domāju, ka es piekritīšu varētos, ka ļoti eksotiski. Jā, un intrudējoši, reģojoši. Ko tu zini, varbūt reiz tāds būs? Un tad tu pieminēsi manas vārdas, kad es to izdomāju. Nē. Jā. Es teikšu, ka es biju blakus.
Nu, bet es to izdomāju, tas nozīmē, man būs lielāks laulība kā tev. Nē, es to izdomāju, es teicu, ka es biju blakus. Bet te nav, man būs lielāks laulība. Nākotnē. Ko tu radīt? Ko es radīt? Es sēdētu tikai blakus. Sēdētu blakus, es būtu atdušpas blakus radītājiem. Es varētu apvienot putniņu ar čūsku. Jo tajā galas ir tagad būt spārni, tad ir ļenta. Tad ir ļenta, kā rautos, viņš lido tā. Es nezinu, es gribētu redzēt, kāds izskatās, ka čūsku ar spārniņiem pie galas tā lido tā. Tas būtu mani sāpnis. Labi, tālāk jautājumi. Ja varētu dabūt kaut ko bezgalīgi, ko tad? Bateriju telefonā. Jo, nu, ātri mirst. Vajag ilgāk. Es nedomāju dzīvi. Bet tiešām. Dāvankartes. Dāvankartes. Sieviešu problēma numur viens. Dāvankartes. Bet tikai. Ne tikai. Kas vēl jums ir problēmas? Mums ir daudz problēmas. Mums ir ļoti daudz problēmas. Mēs par to nemaz nesāksim runāt. Jā, bet mēs vienmēr ar tām tiekam galā tikai. Bet jūs ne. Kādas problēmas? Tas ir fakts. Kāds jums ir problēmas? Nervu vai kādas? Visādas. Tieši tā. Mums ir ļoti daudz psīkas problēmas. Visādas nevar problēmas. Kāds ir brauktās no tiem? Jā. Nē, tāds problēmas viss nevajadz būt. Neskatieties uz mani tik intriģējoši. Es nezinu, mēs tam mēģinām iznīcināt samiednēs. Neko iet man intervijas laikā. Iedomīgais puisītis. Ok, un pēdējais jautājums. Kādā vecumā ir normāli izvākties no mājas? Nu, es domāju, kurā laikā var izvākties no mājām, bet tu atrodi, kur dzīvot tajam izvācēt. Pazūdi, dēls! Un nenāc atpakaļ. Tas nebija tā kā tev, tas bija. Es domāju, ka īsti vecumam tam nav nozīmes, bet svarīgi ir tas, kāds ir tavs materiālais stāvoklis un vai tev ir kur pārvākties. Uzcel pelti pie McDonald's, izdzīvos. Vai padzīvosim tilti arī būs labi? Nē, uzst. Nu, nē, tur ūdens līmenis ceļās vēl, bet tur tā pļaviņa aplūst reizēm. Labs, nedzīvosim tilti, tam viņš jau nezinu. Nē, nu tas ir tomēr mums jāapspēlē šī. Tad tu esi redzēt, mums ir pieredzes bagāks cilvēks. Jā, šīs bikses apliecina vairāk nekā seja. Tas ir ātrums, spēks un izturība. Trīs vienība. Bet nu kādā vecumā ir normāli? 18, 16 gados, 12? 28, 20, 30? Ap 20. 15. Nu, ko tu vēl dari mājās? Divas gadus pa vēl. Vai tu esi gatavs vai neesi gatavs? Tā tu neesi gatavs. Tiksimies nākamreiz. Un iesūtēt jautājumus. Man. Visiem mums. Mm.